Pārtika un lauksaimniecības preces ir viens no trim vaļiem, uz kuriem balstās Latvijas eksports. Eksperti uzskata pat labam eksporta paplašināšanai ir ļoti piemērots laiks. Nesen Latvija atzīta par vienu no zaļākajām valstīm pasaulē, un tas ir zīmols, ar kuru iekarot arī elitāru un salīdzinoši dārgu preču tirgu. Stāsta Līva Rauhvargere. Sākot ar jūliju līdz pat nākamā gada februārim no Dobeles dzirnavnieka uz Poliju, katru dienu ceļos divi kravas auto pilni ar šeit ražotajiem makaroniem. Kopumā vairāk nekā 5200 tonnu produkcijas. Dobeles dzirnavnieks ir parakstījis līgumu par makaronu piegādi Polijas trūcīgo personu pārtika pakās un izkonkurējot vairākus Polijas lielražotājus. Pateicoties šim iepirkumam, ražotnes jauda tagad nodrošināta 85% apmērā un makaroni top nu jau 24 stundas diennaktī. Tas arī radīs vairākas jaunas darba vietas. Tomēr tikt pie šāda apjoma pasūtījuma nav vienas dienas jautājums. Pirms pieteikšanās iepirkuma konkursam veikta padziļināta Polijas tirgus un potenciālo konkurentu izpēte. Tā esot jādara jebkurā vietā, kur grib ielausties ar savu produkciju, saka uzņēmumu vadītājs. Miltu segmentu mēs jau eksportējam kopumā pēc skaita 7-8 Eiropas valstis, plus ir tā saucamās trešās valstis, kas ir Āzijas un Āfrikas valstis. Ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts atzinīgi novērtē faktu, ka pasaules tirgū nonāk aizvien vairāk Latvijā ražot produktu ar augstāku pievienoto vērtību, proti eksportējam nevis izejvielas, bet gatavu preci. Viņš ir pārliecināts, ka tas ir ceļš, kas potenciālos eksportētājus vedīs uz lielākiem panākumiem. Vēl viena iespēja noteikti ir palielināt to produktu vērtību, kas tiek ražoti. Ja, jo, teiksim, var just tomēr, ka mūsu pārtikas pārstrādāta diezgan orientējās uz zemākas cenas produkciju. Ja, teiksim, un salīdzinoši maz ir tāda, kas orientējas varbūt uz tādu vairāk tā kā augstākas pievienotas vērtības, ja, teiksim, augstākas cenas, pat varētu teikt, ja, teiksim, vairāk tādu prēmium, ja elitāras klases produkciju. Tikpat būtiska panākuma atslēga ir laust viensētas domāšanu, proti līdzīgas produkcijas ražotājiem spēt kooperēties vienotai ārvalstu tirgu iekarošanai. Pavisam nesen pie mums biedros iestājās arī kooperatīvā sabiedrība, kurā ir apvienojušies zemnieki, kas audzē lielopus un visu gaļu bez izņēmuma ved un eksportē uz Šveici izcili. Šveicē ir gatava maksāt lielu naudu par ļoti augstvērtīgiem produktiem, un viņi nespēja pieražot, ja? Un tas ir tas virziens, kas ir jāattīst viennozīmīgi. Taču eksportēšana nenotiek gluži pēc formulas izdomāju un vedu. Priekšā ir birokrātijas džungļi. Eksports uz Eiropas Savienību ir salīdzinoši vienkāršāks nekā uz citām valstīm, tomēr arī tad jāpārzina virkne juridisku un birokrātisku lietu. Kādam jādara savas lietas, ja? Ja zemniekam ir jāmāk izaudzēt tur tas tā labība vai gotiņu vai cūciņu un nav jābūt labākiem juristām vai grāmatvedim, ja? Tad savukārt, nu, citiem ir jābūt tiem labākiem grāmatvedim juristiem un palīgiem, teiksim, citu jautājumu sakārtošanu. Tā kā tas ir ļoti svarīgi, lai viss tā kopējā bilde ir. Tāpēc Enziņš mudina veicināt ražotāju sadarbību ar nozaru asociācijām vai kooperatīviem, kam uzticēt papīru darbu. Toties ekonomikas ministrs sola, ka valsts turpinās uzsākt to kursu uz birokrātijas sloga mazināšanu. Līva Rauhvargere, Aigars Kovaļevskis, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.